Īstenojot starptautiskus sadarbības un apmaiņas projektus, Daugavpils medicīnas koledžas studentiem iespējams gūt pieredzi un iemaņas no citu valstu speciālistiem. Tas palielina viņu kompetences, kā arī konkurētspēju arī Eiropas Savienības darba tirgu. Šobrīd medicīnas koledžas izglītojumi uzsākuši praksi Sicīlijā, Vācijā, Turcijā un Lietuvā. Šajā studiju gadā vairāk nekā 30 mūsu koledžas studentiem ir iespēja piedalīties gan studijās, gan arī praksē Eiropas Savienības valstīs Erasmus Plus programmas ietvaros. Pateicoties Eiropas Savienības struktūra fondiem, viņiem ir iespēja ne tikai šeit apgūt zināšanas, ne tikai praktiskās iemaņas apgūt šeit pie mums gan koledžā, gan arī prakses vietās mūsu slimnīcās, bet arī ir iespēja apgūt citu valstu pieredzi un pārliecināties par to, ka viņi ir zinoši. Gan izglītojumie, gan arī mācības spēks jau pieraduši, ka arī Daugavpils medicīnas koledžā arvien biežāk ierodas ārvalstu apmaiņas studenti. Šobrīd izveidota cieša sadarbība ne tikai ar Eiropas Savienības valstīm, jo mēnesi koledžā studē studenti no Armēnijas. Savukārt Ervānas medicīnas institūta koledžā izglītojas divas studentes no Daugavpils. Все хорошо, не жалуюсь, все прекрасно, живётся хорошо. Viss ir labi, nežēlojos, ir labi apstākļi, vien pilsētu vēl jāiepazīst. Es domāju, ka pa 4 mēnešiem spēšu iedzīvoties. Lekcijas notiek latviešu valodā, man ir iespēja bibliotēkā paņemt mācību materiālus, kas ir saistīti ar geriatriju, anatomiju un citiem priekšmetiem krievu valodā. Aprīļa sākumā sadraudzības dienu ietvaros medicīnas koledžā notiks nu jau otrais starptautiskais studentu meistarības konkurss. Tajā tiks pārbaudītas studentu teorētiskās un praktiskās zināšanas, kā arī radošums. Šogad papildus iekļauta sadaļa par medicīnas vēsturi – vēsturisko medicīnas apģērbu prezentācija. Šajā konkursā būs mums 8 uzdevumi un tie būs saistīti ar dažādām medicīnas jomām un būs gan konkurss farmakoloģijā, gan būs konkurss bērnu aprūpē, gan konkurss, kas saistīts ar pirmās palīdzības sniegšanu, gan konkurss, kas saistīts ar ķirurģijas prasmēm, gan ar anatomijas zināšanām. Konkursa organizēšanā iesaistīti arī studenti. Vajag, protams, daudz ko zināt no mūsu mācībām par anatomiju, par farmakoloģiju arī. Un, jā, vajag gatavoties tagad gan radoši, gan arī, kā vajag daudz pārdomāt no mācībām. Papildus slodze ir, jo mums arī ir mācības, mums ir lekcijas, mums ir praktika, un, protams, tā ir papildus slodze, ka ir konkursi, un vajag vairāk mācīties un tagad arī domāt radoši. Sadraudzības dienu ietvaros medicīnas izglītības iestāžu administrācijas apaļā galda diskusijā mēģinās rast iespējas tālaikai sadarbības attīstīšanai, kā arī kopīgu projektu un pētījumu īstenošanai.